Sveiki visiem, šeit Ante Liene. Šīs dienas stāsta nosaukums ir Dievs uzvar. Atmiņas pants ir no 1. Samuēla grāmatas 14. Nodaļas 6. Panta. Tajā rakstīts, jo tam kungam neviens nevar aizliegt izcīnīt uzvaru vai no ar daudz vai arī ar maz ļaudīm. Šīs dienas vēstījums ir, ka Dievs man dod uzvaras. Es nevaru, es nespēju to izdarīt. Vai tu kādreiz esi tā juties? Kad tev ir pārāk grūti, kam tu lūdz palīdzību? Jonatāns zināja, kam pēc tās lūgt, un šis ir viņa stāsts. Ķēniņa Saula armija bija apmetusies zem koka netālu no Gibeas, un filistieši bija uzcēluši savu apmetni kādā šaurā kalna pārējā. Katru dienu filistieši sūtīja savus karavīrus, lai tiem radītu zaudējumus un ievainotu viņus. Filistiešu armijai piederēja simtiem kariešu un tūkstošiem labi bruņotu kareivju, bet izrēliešu armijā bija 600 nobijušies karavīri. Nevienam no viņiem nebija ne zobens, ne šķēps. Vienīgi Saulam un Jonatānam tie bija. Ieroču vietā viņiem bija kapļi, arkli, sirpji un cirvji, taču ar lauksaimniecības darbarīkiem karus nevar uzvarēt. Šī iemesla dēļ daudzi Izraēla karavīri bija nobijušies, tādēļ viņi slēpās aiz akmeņiem un klinšu šķirbās. Bet ne Jonatāns, ķēniņa Saula dēls. Viņš ticēja, ka viens pats ar Dieva palīdzību varēs uzvarēt šo cīņu. Kādā dienā Jonatāns pačukstēja, nāc ar mani, karavīram, kas nesa viņa smago aizsargu. Bruņnesējs zināja, ka Jonatānam ir slepens plāns. Viņš ātri saģērbās un sekoja savam vadonim ārā no apmetnes. Neviens nedzirdēja, kā viņi aizlavījās prom. Mēs varam nokļūt līdz filistiešu skata punktam caur pārēju kalnos, Jonatāns izskaidroja. Dievs mūs palaidīs garām viņu sargiem un dos mums uzvaru. Neviens nevar apturēt to kungu mūs izglābt. Rādi ceļu, bruņnesējs teica, es būšu tev aiz muguras. Dodamies, Jonatāns teica, jau dodoties lejā uz pārēju. Ja viņi mūs ieraudzīs, karavīri mums liks gaidīt, kamēr viņi uzkāps augšā. Mēs to darīsim, bet ja viņi mums teiks, lai kāpjam lejā, tad mēs zināsim, ka Dievs mums dod zīmi uz uzvaru. Pabeiguši garu un lēnu kāpienu kalnā, Jonatāns un viņa bruņnesējs sasniedza kalna taku. Viņi drosmīgi devās uz priekšu, pilnībā sevi parādot filistiešu sargiem. Skatieties, viens no kareiviem iesaucās, izrēlieši rāpja sārā no saviem caurumiem. Nāciet augšā, lai mēs jums varam dot mācību, vēl viens sauca. Tā ir mūsu zīme, Jonatāns čukstēja, Dievs viņus ir ielicis mūsu rokās. Tā nu viņi abi sāka kāpt stāvajā klintī. Kad tie nonāca kalna galā, Jonatāns spēra soli uz priekšu. Viņa bruņnesējs gāja viņa pēdās. Pēkšņi 20 filistiešu karavīri viņiem uzbruka, bet Jonatāns un bruņnesējs zināja, ka Dievs viņiem palīdzēs. Filistieši ātri vien tika sakauti. Citi sargi, kas visu novēroja no klinšu grāvuma, apjuka, redzot to, kas norisinājās zem viņiem. Karavīri uzsauca apmetnē palikušajiem un arī tie krita panikā. Pat karietēs braucošie vīri krita panikā. Apjukumā filistieši sāka grūstīties un cīnīties viens pret otru, skrienot katrs savā virzienā. Zeme rībēja tā, it kā tūkstošiem karavīru un simtiem kariešu dotos viņu virzienā. Jonatāns, viņa bruņnesējs un filistieši zināja, ka Dievs Izrēlam palīdz uzvarēt šo cīņu. Kad ķēniņš Sauls un 600 kareivi tuvojās notikuma vietai, Jonatāns un viņa bruņnesis klusējot stāvēja un vēroja, kā filistieši bēg prom. Izraels karavīri zināja, ka viņi ir uzvarējuši, jo Dievs ir bijis cīņā kopā ar viņiem un palīdzējis. Šodien tas kungs mūs ir paglābis, viņi teica. Jonatāns un viņa bruņnesis piekrita. Tas kungs bija izcīnījis lielu uzvaru, nekas nebija Dieva apstādinājis viņu glābšanā.